Mīļie draugi, tiešām priecājos redzēt visus atkal šajā, nu jau otrajā šīs sezonas meditācijas vakarā. Un no manas puses šis konkrētais vakars ir iecerēts kā tāds lēns ievads vienā ļoti plašā, lielā tēmā, pie kuras es gribēšu apstāties vairākas nākamās reizes. Un man ir tāda klusa aizdoma, ka varbūt zem šīs tēmas paies lielākā daļa no šīs mūsu kopīgās sezonas. Tātad tēmas, par kuru es runāšu meditācijas vakaros, un kas, manuprāt, ir cieši saistīta arī ar pašu meditācijas procesu. Proti, mēs runāsim par robežām, par mūsu attiecību robežām, par šo robežu atpazīšanu, ievērošanu, noturēšanu, ko tas vispār nozīmē un kā tas mūsu dzīvē notiek. Tā ir viena, kā jau teicu, ļoti plaša tēma. Nākamajā reizē mēs tātad sāksim par to runāt, bet es tikai gribu mazliet ieskicēt, ka tātad stāsts ir par to, ka katram cilvēkam viņa dzīvē, lai viņš varētu pilnvērtīgi un labi justies un dzīvot, ir vajadzīga tāda zināma skaidrība par to dzīves sfēru vai daļu, kas ir mana atbildība, kas ir mana dzīve, kur es esmu saimnieks šī vārda labākā nozīmē, kur es esmu tas, kas pieņem kaut kādus lēmumus un atbildi par to, kas no šiem lēmumiem sanāk un kā es viņus realizēju. Un ir citi cilvēki, kuriem līdzīgā veidā ir viņu dzīves, viņu valstis, viņu teritorijas. Un mēs, kad mēs viens ar otru runājam vai esam kaut kādā kontaktā, mēs neizbēgami saskaramies ar šīm robežām. Un mēs to varam redzēt tādos uzskatāmos un brīžiem biedējošos veidos mūsu laikā, mums līdzās, kā šīs robežas var tikt dažādos veidos izkropļotas un kādas dīvainas sekas notiek tad, kad robežas ir pārāk ciešas vai varbūt gluži otrādi, pārāk vaļīgas un jebkurš var kāpt tam visam pāri. Un mēs zinām, ka tas gan valstīm, gan tādā šaurākā nozīmē ar atsevišķiem indivīdiem un cilvēkiem nes visnotaļ lielu postu. Un, kā jau teicu, tas saistās ar šo vērības un modrības praksi, jo lielākajā daļā gadījumu mēs šo savstarpējo robežu jautājumus pat īsti nepamanam, un ja arī mēs pamanam, tad tikai tad, kad jau lietas ir pārāk sarežģītas un pārāk grūtas, un mums vairs īstenībā neveicās tās risināt. Tāpēc mēs skatīsimies uz to no psiholoģiskā viedokļa, mēs paskatīsimies uz to no manis pieminētā meditācijas un tādas garīgās prakses viedokļa, mēs skatīsimies uz to arī no tāda aspekta, ka mēs jautāsim, ko mēs varam lasīt par to evaņģēlijos, ja tā drīkst teikt, un ko mēs varam mācīties no Kristus paša. Un es pieņemu, ka jūs būsiet mazliet pārsteigti, cik īstenībā ļoti daudz tēmas un ļoti daudz atziņas saistās ar šo lielo tematu. Kā man būt normālam, patstāvīgam cilvēkam, nebūt kaut kādā slimīgā slēgumā ar citiem, un tai pašā laikā, protams, kā nebūt vientuļai salai, kas esmu nobruņojies un nevienu nelaižu sev klāt, līdz ar to neviens man netiek klāt, bet tai pašā laikā es esmu pietiekami vientuļš un vientulīgs. Kā mums sadarboties? Kā mums spēt noturēt veselīgas robežas? Tas būs tas lielais jautājums. Bet tā tad, kā jau teicu par to, tad mēs vairāk sāksim runāt no nākamās reizes. Es gribu dot vēl iespēju kādiem pievienoties un pamanīt šo tēmu, un tad mēs attiecīgi iesim uz priekšu. Bet par to tātad nākamreiz. Bet šodien, kā teicu, lēns ievads. Un šajā lēnajā ievadā es nerunāšu vēl par robežām, bet gribu apstāties pie tēmas, kas, man liekas, ir ļoti svarīga, pirms mēs ejam tālāk, pirms mēs varam vispār par kaut kādiem pozitīviem procesiem savā dzīvē runāt. Un tā ir tēma par to, kā mēs uztveram lūkšanas vietu un nozīmi savā dzīvē. Redziet, pagājušajā pirmdienā es daudz runāju par to, ka lūkšana ir viens no garīgās izaugsmas instrumentiem. Un mēs tur pieminējām virkni lietas, kas, manuprāt, ir svarīgas atcerēties pie tā. Bet šovakar es gribu ielikt citu akcentu un teikt, ka mēs izdarītu lielu kļūdu, ja mēs domātu, ka lūkšana vai lūkšanas laiks vai meditācijas laiks ir domāts tam, lai mēs kaut kā
nu, tagad garīgi augtu, ja, respektīvi, lai mēs tagad šajā laikā sasniegtu kaut kādus ļoti svarīgus rezultātus, un tad mēs tur ieguldam savu spēku un milzīgi pievēršam tam lielu uzmanību. Tā tas ir, lūkšana prasa, ka mēs ieguldam spēku un laiku, bet no otras puses, lūkšana jaunajā derībā, tekstos, kas ir arī, es ceru, jūsu rīcībā daļēji, tur vismaz daži fragmenti ir pieminēti. Ja mēs skatāmies uz Jēzu un pirmo mācekļu pieredzi, lūkšana tiek ļoti skaidri mums attēlota kā laiks, kurā mēs uzņemam spēku. Lūk, tas ir viens svarīgs akcents, ko es vienkārši šodien gribu, ka mēs mazliet pārdomājam, draugi. Mans laiks ar Dievu. Ir laiks nevis, kurā es mēģinu sasniegt kaut ko, un vēl viens dzīves aspekts vai joma, kas prasa no manis milzīgu enerģiju, un kur es viņu iztērēju attiecīgos veidos. Bet, ja jūs lasat un paskatāties šajos tekstos, kas, kā jau teicu, ir tur pieejami, un jūsu rīcībā, jūs redzat, ka Jēzus ik pa brīdim tiek attēlots dodoties lūk Dievu, parasti uz kādu kalnu, uz kādu saurupu nomaļu vietu. Un, ja jūs lasat līdzi šiem tekstiem, jūs redzēsiet, ka lielākajā daļā gadījuma tas notiek apmēram tā, ka viņš ir ļoti intensīvi bijis kontaktā ar cilvēkiem, pūli, ar tiem, kuriem viņš grib palīdzēt un kuri gaida no viņa palīdzību. Viņš ir tātad ļoti intensīvi darbojies kopā ar saviem mācekļiem vai bez. Un, tad vienā brīdī viņš ļoti mērtiecīgi no tā visa dodas prom. Ļoti mērtiecīgi dodas uz citu vietu, visbiežāk uz kādu kalnu, kur viņš lūdz Dievu. Un ja mēs kaut ko saprotam no kristīgās teoloģijas, tad mēs tā kā varētu iedomāties, ka droši vien šo lūkšanu mērķis nebija tagad kaut kā panākt, ka debesu tēvs dara kaut ko savādāk nekā līdz šim, vai ne? Jēzus gadījumā droši vien tas nav tas stāsts, ka viņam būtu kaut kas jāpierāda Dievam. Bet tas ir tiešām laiks, kurā viņš var kaut ko ļoti svarīgu, ļoti būtisku piekš sevis piedzīvot. Un to es liktu jums pie sirds šai vakarā, ka lūkšana tiek kaut kādā ziņā pareizi praktizēta, ja tā drīkst teikt. Mūsu attieksme pret viņu ir laba un pareiza tad, ja mēs arī to izjūtam un piedzīvojam kā laiku, kas mūs pozitīvā nozīmē uzlādē, ja tā drīkst teikt. Pozitīvā nozīmē dot mums iekšēju enerģiju, iekšēju spēku, pēc tam mērtiecīgi darīt kaut ko citu. Un interesanti, ka ar šo ideju es sastapos pats savā dzīvē ļoti sen salīdzinoši, nu jau jāsaka. Manā rokā ir grāmatiņa, kuru es toreiz lasīju, un tā es jums viņu rādu, tāpēc, ka tas priekš manas ir tāds unikāls izdevums. 91. Gadā izdota grāmatiņa krievu valodā, ko es sarakstīju viens izcils pareizticīgo mācītājs, ja tā drīkstētu teikt priesters, proti Aleksandrs Meņš. Kurš aizgāja bojā tādā traģiskā veidā, viņš būtībā tika noslepkavots. Un starp citu, tas ir ļoti liels jautājums, kur var būt šobrīd atrastos Krievijas pareizticīgā baznīca, ja Aleksandram būtu bijusi lielāka iespēja vēl ar vien paust tās idejas, kuras viņš tobrīd ļoti progresīvs un ļoti vērtīgs tai savā vidē pauda. Bet šī grāmatiņa saucās, un es atceros, kā es viņu toreiz nopieku un lasīju, saucās praktisks ceļvedis vai praktiska rokas grāmata lūkšanā. Un viņa ir unikāla ar to, ka šai grāmatiņai ir viens pielikums, kuru es neesmu atradis visos vēlākajos izdevumos, acīm redzot, tur cenzūra jau sāka darboties. Un šis pielikums saucās par prāta kontroli, umstvenai kontroli. Par prāta kontroli, vai mēs varētu teikt par apziņas attīrīšanu. Un šī bija viena no pirmajām lietām, pirmajām vietām, kuras ļoti spilgti sastapos ar ideju par meditāciju būtībā. Jo tas ir tas, ko Aleksandrs tur mācīja toreiz, ka mēs visi pazīstam to situāciju, kad kaut ko darot, mums ir grūti koncentrēties, vai piemēram lūdzot Dievu, mums ir grūti koncentrēties, un tad viņš mazliet to analizē, ka grūti koncentrēties, tas nozīmē, ka mēs nespējam atsijāt no savas apziņas visu to, kas viņai traucē, tai konkrētai lietai būt pievērstiem.
Un viņš sacīja, tā problēma ir tajā, ka visbiežāk mēs nespējam koncentrēties tāpēc, ka mūsu apziņa jau ir pārāk nogurusi, jau ir pārāk sasprindzināta. Tas nav vairs no šīs grāmatiņas, bet tā ideja apmēram tāda, ka ja tu, teiksim, lieto kaut kādu muskuļu grupu, ja tur cilā smagumus, tad sākumā tev veicās samērā labi, bet tad vienā brīdī tev tie muskuļi sāk nogurt no tā, ka viņi ir pārāk lietoti. Un tad tu vairs nevari pacelt pat elementāras lietas. Un viņš sacītu, ka ļoti līdzīgi tas ir ar cilvēku prātu. Mēs koncentrējamies darbā, mēs koncentrējamies savos tiešajos pienākumos, un tad mēs atnākam mājās, un tad mēs vēl gribam koncentrēties uz lūkšanu, un tad mēs mēģinam kaut ko darīt un lasīt Bībeli vai vēl kaut kā savādāk garīgi pilnveidoties, un mēs iztērējam vēl pēdējos spēkus, kas mums ir, jo viņš saka, tā visa ir vēl arvien mūsu aktivitāte. Un šis ir tā atslēga, ko mēs, protams, meditācijas vakaros esam uz riņķi laiduši nepātraukt. Tā visa ir mūsu aktivitāte. Lūk, manas smadzenes ir noslogotas, es radu kaut ko, es koncentrējos, es kaujos ar tiem traucēkļiem, kas man neļauj strādāt, es kaujos ar tiem traucēkļiem un tām domām, kas man neļauj lūgt un koncentrēties uz Dievu. Bet fināls ir tāds, ka jo vairāk es kaujos, jo vairāk es tur iekšēji, teiksim, mēģinu to skaidrību dabūt, jo patiesībā man mazāk sanāk, tāpēc ka mana psihe pamazām nogurst. Un tad viņš uzdod šo jautājumu, ko mēs varam darīt, lai tas tā nebūtu. Un iedomājieties, 91. Gads, kaut kāds postpadomu laiks un sfēra, ja, kur, teiksim, grāmatu izdošana arī vēl klibo mazliet, un cilvēki vispār tikai sāk apjēgt to, kādas ir viņa jaunās iespējas. Viņš tā tad runāja par to, ka ir ļoti no svara savā dzīvē pārslēgt šos divus režīmus. Kur viens režīms ir, ka mans prāts darbojas un kaut ko dara un rada, un tas esmu es, kas esmu iekšēji aktīvs, un es savu gribu uzspiežu realitātei, un es ar savu gribu darbojos, pārsliegt uz to otru režīmu, kur es uzņemu impulsus, kur es ļauju dzīvei, sajūtām, notikumiem, tam reālajam mirklim, kurā es esmu, ienākt manī, un es to vienkārši uztveru. Es to vienkārši dzeru, es to vienkārši uzņemu, ēdu, vienalga kādas frāzes jūs lietosiet. Es to pārstrādāju, to, ko šobrīd mana apkārtējā vide un dzīve un pasauli manī kā tādus impulsus un nospiedumus atstāja. Un viņš tātad runā par elementāru lietu, vai ne, viņš saka, nu, ja tu ej pa ielu, tad tu ar visu uzmanību esi pievērsts tam, kas notiek, un es tā lasīju, vēlreiz pārlasīju šo tekstu, un es domāju, nu, tātad pirms 20, cik tur tiem gadiem, viņš runā par vistīrākajā veidā šo te top lietu, vai ne, šo te apzinātības vai modrības praksi, kurā tu topi uzlādēts. Un viņa koncepts toreiz jau bija tāds. Viņš teica, es esmu personiski to piedzīvojis, ka tad, kad es ļaujos tiem impulsiem sevi uzņemt, notiek, kā viņš saka, kolosāli atpūt, ja? Mans iekšējais aparāts viss var beidzot atpūsties, un tad jau nākamajā mirklī es atkal varu funkcionēt, es atkal varu būt pievērsts tam, ko es gribu izdarīt. Mēs pagājušajā reizē runājām, vai ne, par šo ritmu starp sešas dienas tev būs strādāt un septītajā dienā tev būs turēt sabatu, ja? Ka ir jābūt abām pusēm, protams, vai ne, bet tā problēma ir tajā, ka, ja mēs to sabatu pazaudējam, tad nevis mums ir septiņas darba dienas, bet mums ir bieži vien septiņas un vēl vairāk tādas, kā lai to nosauc, pusdienas tādas, nu, tā kā strādā, bet atpūties strādājot un strādājot atpūties, un tad beigās tur nav nekas, ne šis, ne tas, tas fokus vienkārši izplūst. Un it kā tu esi no, vēl vienu dienu dabūjis darboties, vai ne, bet tas, ko tu reāli izdarīji, trīsreiz mazāk. Lūk, draugi, ja Aleksandrs Meņķis un daudz citi tīri pragmatiski mums saka, mums ir vajadzīgs laiks, kurā mēs uzņemam impulsus, kurā mēs aizējam prom no tā, kas ir mūsu pienākums, kas ir mums jāizdara, un mēs vienkārši ļaujam dzīvei mūs nest, tad es domāju, ka tieši tādu pašu un vēl lielākā mērā pasvītrot šo lietu mēs varam ieraudzīt tad, kad mēs meditējam. Proti, meditācija ir tas brīdis, kad es ļauju Dievam sevi paēdināt, pabarot.
ļauju Dieva klātbūtnē sevi stiprināt. Un es zinu, ka varbūt dažiem no jums tas ir pilnīgi skaidrs, un es atvainojos, ka es par to tik gar runāju. Bet es gribu ļoti to vēlreiz pasvītrot. Pārbaudiet to. Ļoti daudz cilvēki pārstāja meditēt, pārstāja lūgt, tāpēc, ka viņi šo lietu palaiž garām, un vienā brīdī viņi paši nepamana, kurā brīdī viņi nevis no lūkšanas iegūst, bet viņā iegulda. Un tas ieguldījums ir lielāks nekā ieguvums. Un tas ir tāpēc, ka kaut kā pašam nepamanot, es esmu atkal to pārvērtis par vēl vienu darbošanās veidu. Protams, ļoti eleganti, vai ne? Tur šeit, šoreiz es darbojos skaitot vārdu vai skaitot elpas vilcienus, ja? Bet vienalga tā ir tā mana superaktivitāte. Un man ir tāda aizdoma, ka Jēzus negāja saurup uz to kalnu Dieva lūku tāpēc, lai tur vēl kaut ko izdarītu. Bet viņš to darīja tāpēc, ka viņš bija pabeidzis savu darbu, viņš atlaiž pūli un viņš grib uz mirkli palikt viens pats. Katram no mums tā ir cita mazliet, nu, kā lai pasaka, katram mums ir jāpajautā sev pašiem, kas ir tas, kas mūs traucē vai kas mums palīdz šai ziņā. Bet es teiktu vēlreiz, ka mums ir vērts sevi pārbaudīt un ikreiz, kad jūs gatavojaties meditēt, uzdot savu šo jautājumu, vai es atceros vēl ar vienu, ka šis ir brīdis, kurā, jā, stop, tā kā es pagājušies teicu, notiek mana garīgā izaugsme. Jā, bet šī mana garīgā izaugsme notiek tieši caur to, ka šajā brīdī es palaižu vaļā lietas un es ļauju savai apziņai nogruntēties, nostabilizēties tajā mirklī, kurā es esmu pārstākt domāt, kā lietām ir jābūt un palikt ar to, kas ir. Palikt ar šo Dieva klātbūtni. Tas ir ļoti interesanti, ka, piemēram, ja jūs lasat Marka evaņģēlijas 6. Nodaļa, tas ir otrais fragments, mēs lasam, ka Jēzus spiež savus mācekļus atpūsties. Tad apustuļi sapulcējās pie Jēzus un pavēstīja viņam visu, ko bija darījuši un mācījuši. Vai ne, viņi ir pilni iedvesmas, pirms tam Jēzus viņus bija sūtījis darbā, un viņam tur ir labi panākumi, viņi kaut ko ir varējuši izdarīt, un viņi nāk, un viņi gatavi viņam stāstīt. Un Jēzus saka, panāciet nost, nāciet saurup nomaļā vietā mazliet, atpūtieties. Un tad skaistā piebilde, es domāju, pagavēja tiešām 20 gadsimt pagājuši, kaut kā nevar saprast. Jo daudzi nāca un gāja tā, ka tiem nebija laika pat paēst. Un, protams, es zinu, ka ir daudz cilvēku, kas nekad neaizmirst paēst, un kuriem vajag to baušļu pirmo daļu dzirdēt. Bet šeit ir stāsts par to, ka mūsu labie darbi, nu nenormāli garīgie, nu patiešām, nu jūs saprotat, nu Jēzus misija, ja? Nu pasauli jāglāb, šī vārda tiešajā nozīmē, nu viņi varēja teikt, nu mums patiešām jāglāb, ja? Jāglāb pasauli, un Jēzus saka, nē, apstājieties, atpūtieties maķinīt. Un interesanti, ka tās pašas 6. Nodaļas turpinājumā, kur faktiski mēs lasam, to pašu vēl ar vien, viņš atkal liek viņiem doties saurup, atlaiž ļaužu pūli un viņš kāpja kalnā Dievu lūgt. Ja? Es zinu, ka kristiešiem un mums visiem tas var izklausīties mazliet savādi, trauki vēlreiz. Ja? Lūkšana kā atpūtas brīdis. Tad jau gandrīz jāguļ, vai tad tā, vai tad ne, tad vienkārši liekamies uz auss un mies. Ja? Lai gan tā jau tas notiek tāpat, bet nu labi. Bet lūkšana, kā atpūta tādā nozīmē, draugi, ka es patiešām pārslēdzu savu uzmanību un es mācos saprast, ka viss nav atkarīgs no mani. Un es mācos saprast, ka ir lielāks konteksts nekā es. Un es mācos šim kontekstam atvērties un ļauties. Interesants ir šis salīdzinājums, ka Jēzus nemitīgi kāpis kalnā. Tā sajūta ir tāda, ka tas viņam ir palīdzējis vada būtiskā nozīmē, nošķirties no pārējiem, pacelties, tur mazliet tuvāk, ja tā drīkst teikt tēvam, bet pats galvenais iegūt šo plašāko perspektīvu. Jo kalna virsotne vienmēr asociējas ar to, ka tu redzi mazliet plašāk. Tas ir, kas ir lūkšanas uzdevums. Lūkšanas uzdevums nav vēl kaut ko panākt. Lūkšanas uzdevums ir dabūt šo lielāko perspektīvu. Mana dzīve notiek Dievu priekšā, Dievs to redz.
Un jūs tālāk varat vēlāk izlasīt vēl tās pārējās vietas, ja vienkārši pilnīgi tur varētu vēl citas arī likt klāt. Bet jūs redzēsiet šo vienu likumsakarību, ka lūkšana ir brīdis, kas Jēzu enerģizē, iedvesmo. Lūkšana ir brīdis, kurš palīdz viņam pēc tam pieņemt labus lēmumus. Piemēram, Lūkas evaņģēlijas 6. Nodaļa. Mēs lasam taisa dienās, viņš aizgāja uz kalnu Dievu lūgt un pavadīja tur cauri nakti lūkšanās. Es domāju, kas tas, kāpēc? Un mēs lasam tālāk, dienā iestājoties, viņš pasauc pie sevis mācekļus un izraudzīja no tiem 12, kurus vēlāk tad nosauc par apustuļiem. Respektīvi, tā viņa lūkšana ir vajadzīga tam, lai viņš varētu ar skaidru skatu pēc tam darboties. Un tas ir tas, ko manis pieminētais Aleksandrs Meņš un citi nemitīgi mums māca. Lūkšana pārmaina mūs. Viņa smērķis nav pārmainīt pasauli. Viņa smērķis ir iedot mums šo citu perspektīvu. Par šo lietu daži no jums varbūt bija atklāti. Mēs arī runājām vakar. Mediatēkā droši vien varēs pēc kāda brīža to mazliet paklausīties arī dzen. Vēl viena vieta tika apskatīta no jaunās darības, kas šeit nav jūsu lapā, bet arī ļoti svarīgs tāds akcents. Tā ir Lūkas evaņģēlija 18. Nodaļa, kur sākot ar 1. Pantu ir tāds interesants teksts mūsu rīcībā. Proti mēs lasam, ka Jēzus esot stāstījis līdzību, par to, ka vienmēr vajag lūgt Dievu un nezaudēt drosmi. Un tad tā līdzība sakoja, ka lūk kādā pilsētā ir bijis tāds netaisnas tiesnesis ar biezu ādu, kuram, vācakot, ne cilvēki, ne Dievs spēja kaut ko izdarīt, nu tāds vai ne, kādi mēdz būt tādi. Un tai pilsētā ir arī atraitni, kurai ļoti vajadzīgs, lai tas tiesnesis tur pieņem lēmumu viņas lietā un atdod viņai mantojumu. Un finišs ir tāds, ka viņš negrib viņu redzēt, viņš viņam negribās ar viņu krāmēties, bet viņa nāk un prasa un prasa un prasa. Un beigu beigās tas tiesnesis saka, nu viņa te man nāk, man te nomoca mani vai ne, man tas viss ir apnicis, vēl beigās nāks, vēl klups man virsū. Un viņš viņai, viņš nolēm, viņš beigās pakļaujās, viņš izdara to, ko tā sieviete no viņa gaida. Un tad Jēzus saka tā, nu, pavērojiet, ieklausieties, pamaniet, ko šis netaisnais tiesnesis tā tad saka. Vai ne? Viņš beigu beigās pakļaujā šim spiedienam, ja tā drīkst teikt, šai neatlaidībai, izdara to, kas viņam jāizdara. Viņš tur varētu gari vēl runāt, viņš tur ieprojicē viņā tur pilnīgi savas dusmas un savas bailes, ja, domādams, ka viņa nāks ar viņu kauties, lai gan droši vien viņam pašam gribas kauties ar viņu, ja, ko viņa te nāk. Bet, vārds sakot, nu, garš tās, bet finiši ir tāds, Jēzus saka tā. Lūk, ja tas tur tā notik, tad nezaudējiet drosmi. Dievs dzird arī jūsu lūgumus. Jums nav pamata domāt, ka viņš jūs neatbalstīs, nesapratīs. Viņš nekavēsies jums palīdzēt. Bet viņš saka, tad, kad cilvēka dēls būs atnācis, vai viņš atradīs virs zemes ticību. Tā interesantā doma šajā stāstā visā ir tā, ka ļoti daudzas lietas, mēs savā dzīvē neizdaram un nesasniedzam tāpēc, ka mums pietrūkst drosmes, mums pietrūkst spēka, mums pietrūkst enerģijas kaut ko līdz galam izdarīt. Un Jēzus redz lūkšanas lomu visvairāk tieši šajā punktā. Jo, redzēt, sākumā mums varētu likties, ka viņš mums māca tādu ļoti primitīvu lietu, vai ne? Ka vajag tik lūgt un nedrīkst apstāties un vajag būt drosmīgam un prasīt Dievam 436. Reizi vēl to pašu, vai ne? Un tad viņš beigās viņam apniks un viņš tad beigās izdarīs to, ko mēs gribam. Bet nē, draugi, Jēzus nerunā par to, ka mums tagad vajag vienkārši sēdēt savā kambarītī un lūgt Dievu un domāt, ka viss no tā atrisināsies. Viņš saka, nevajag zaudēt drosmi. Nevajag zaudēt drosmi, vajag savā dzīvē darīt to, kas ir jādara. Un lūkšana ir instruments, kas mums šo drosmi dod. Un tas vārds, kas tur ir lietots, ir drosmi no vienas puses, bet no otras puses tas ir tāds, nu, stāsts par to, ka nevajag nonīkt, nevajag panīkt, nevajag teiksim, padoties. Nevajag piekust, vajag darboties. Un lūkšana ir tas instruments. Un tāpēc es jums saku, ka šis ir tāds neliels tikai vēl pirmais ievadiņš, tad, kad mēs runāsim arī par robežām, draugi, jo mēs runāsim par to, kādā veidā cilvēki viens otru moca,
mēs runāsim par to, cik ļoti grūti ir noturēt šīs robežas. Un jautājums vienmēr ir par spēku avotu. Viss, ko es jums tur tālāk stāstīšu, tas viss būs kaķim zem astes, es atvainojos. Bet tas viss būs tā, nu kā lai pasaka, nepārāk efektīvi, ja mums pietrūks šī iekšējā fokusa, kas ļauj mums kaut ko izdarīt. Un es gribu jūs ļoti, ļoti lūgt aizdomāties par to, ka lūkšana, saprotiet, nav darbības alternatīva. Tas nav tā, ka lūk, ja es stipri lūdzu, tad man nekas vairs dzīvē nebūs jādara. Tad mans vīrs vai mana sieva, kas kāpa pāri manām robežām, viņi nekāps vairs. Un, teiksim, ja man tur darbā kaut kas būs nekārtībā, tad pēkšņi priekšnieks vienkārši mainīs savu raksturu, vai ne? Man tikai vajag lūgt Dievu. Nē. Galvenais aģents, galvenais instruments, caur kuru Dievs mūsu dzīvē ievieš pārmaiņas, esam mēs, mūsu personi. Un dažkārt Dievs mums saka ne-e. Uz to, ko mēs viņam lūdzam. Viņš saka, ne, tāpēc, ka viņš saka, tu gribi, lai es izmainu visus citus, bet es gribu, lai izmainies tu. Un to mēs veiksmīgi nedzirdam, protams. Mēs sakam, ko, kungs, ko, kāpēc? Nā. Jā, mēs nedzirdam. Jo tas, ko viņš saka, ir tad, kad tu mainīsies, mainīsies tava dzīve. Mainīsies tavas attiecības ar citiem cilvēkiem. Viņi mācīsies tevi respektēt, un tu mācīsies respektēt viņus. Un tāpēc lūkšanas... Centrālais uzdevums tātad vēlreiz ir nevis, ka es tagad ieguldu spēku tajā, lai visa pasaule būtu savādāka, vai ne? Nu, es tā aizmiedz acis un es ļoti, ļoti gribu, lai viņi ir savādāki. Bet drīzāk tas tās ir kaut ko citu. Jā, lūkšanas laikā es apzinos savas problēmas, es apzinos to, kam pasaulē būtu jāmainās un manās attiecībās, bet primārais uzdevums ir, ka lūkšanā es iegūstu spēku. Iegūstu spēku to mainīt, drosmi to mainīt. Tai nabaga atraitnē vajag baigo drosmi tādu, nu, kā lai saka, tiešām apņēmību, lai dienu no dienas iet un tam tiesnesim krist uz nerviem. Un reāli riskēt ar to, ka viņš pats viņu tur vienā brīdī tur piežmiedz, ja par to, ka viņi tur nāk. Bet viņa saprot, ka viņai nav variantu. Viņa droši vien palīdzē ne tikai lūkšana, bet izmisums, bet lesna tā. Bet viņa lūdz Dievu un viņa saprot, es to varu izdarīt. Tāpēc meditācija ir tas brīdis, kurā mēs mācāmies norimt aprimt un saprast un atrast to pamatu, uz kur mēs stāvam. Lūk šovakar, kad jūs meditēsiet vai citās brīžos, kad jūs lūksiet Dievu, paņemiet no manas šo līdzi, pajautājiet sev, ko es tagad daru. Es tagad atkal mēģinu kaut ko izdarīt, paga, varbūt man vajag apstāties un man vajag saprast, ka šis ir brīdis, kurā lietojot 21. Gadsimta salīdzinājumu, ja, es izplešu savas saules baterijas tajā saulītē, kas spīd. Ja, tas ir tas stāsts. Un tad es viņu salīdzinu, salocīšu atkal, un tad es varēšu braukt. Tad es varēšu darboties. Ļoti it kā niansa, bet manuprāt ļoti svarīga lieta, lai mēs to pieminētu un atcerētos. Mēs varam dzīvot vienu drosmīgu un skaidru dzīvi, tad, ja mums šis te avots ir. Es par to runāšu arī garām ejotajās mūsu tālākajās tikšanās reizēs, bet pat cik mums sākumā būs jāaiziet cauri tehniskām, psiholoģiskām lietām, lai mēs vispār saprastu, kā tās robežas darbojas, tas būs jūsu konstantēs jautājums, ko man darīt ar to. Un tas būs bišķi vēlāk. bet sākumā atceraties šo vienu lietu. Ja? Jo es jūtos iekšēji uzlādētāks un spēcīgāks, jo es spēju lietas atrisināt. Es pat teikšu vēl vairāk jums, draugi. Lielāko daļu no jūsu problēmām jūs varat bez problēmām atrisināt. Tā lietas būtība ir tajā, ka pietrūkst spēka, pietrūkst drosmes, pietrūkst konsekvences. Un tad es padodos, un tad es ļauju lietām notikt. Un es zinu, kā vajadzētu, un es zinu, kā nevajadzētu, bet nu šodien vēl nē. Ja? No rītdienas es nekad vairs neatlikšu neko uz nākamo dienu. Ja? Kā tajā nesen rakstītajā anekdotē. Bija skaisti sacīts, ja. Nu, rītdienas. Nu, šodien vēl līdz rītdienai atliksim to lietu, ja. Tā arī es esmu atlicis savu īsto sarunu par robežām uz priekšu, bet gribu vēlreiz vērst jūsu uzmanību, ka pareiza meditācija ir tāda meditācija, kura mani mazliet iedvesmo. Un tur var dažādas lietas būt. Jūs varat padomāt, kaut kas varbūt ir jāpamaina. Varbūt jūs ārējā vidē, varbūt jums ir tiešām pirms meditācijas kaut kas mazliet jāpalasa, varbūt jums ir
vēl kaut kas cits jāizdara, bet tai domai būtu jābūt tādai, šis ir mans laiks ar Dievu, kurā es gribu sajust prieku un iedvesmu. Ne? Es paiešu prom no visu, lai mazliet iegūtu prieku un iedvesmu. Nevis, lai kaut ko izdarītu, bet lai iegūtu iedvesmu. Un tas ir elements tajā, lai mēs garīgi augtu un pilnveidotos. Un tā tas ir, diemžēl, ka kristīgajā vidē tas ir nemitīgi jāatkārto, jo mēs esam tādi fantastiski bauslībnieciski cilvēki, kuriem ļoti patīk visas lietas vai ne, darīt pašiem un censties sevi izglābt visiem iespējamiem instrumentiem. Labi, draugi, tik tālu šovakar, varbūt ir kādi jautājumi. Mums ir nedaudz laika, vairāk nekā parasti, jūsu ierosmēm, jūsu jautājumiem, jūsu komentāriem. Es būtu priecīgs, ja mēs varētu kādu laiku tam vēl veltīt. Droši. Vai par to šodien, bet varbūt kaut ko citu, kas jums ir uz sirds, par ko jūs gribat jautāt, kā jums ir gājis, starplaikā ar meditāciju. Būtu jauki. Lūdzu. Saules baterēm, labi. Es domāju, ka pretruna īsti nav, ja jūs jautājat, vai nebūs tā, ka es tagad apmierināšos ar savām saules baterējām un viss. Es domāju, ka tā pretruna īsti nav tajā ziņā. Pirmkārt, es teiktu tā, ka ja mēs sapratām, par ko ir runa, tad kā tāds netieši secinājums no tā, arī izriet tas, kas ir ļoti daudzu cilvēku tiešā pieredze proti, ka tad, kad tevī roda šī enerģijas višķiņa pārpalikums, to viņi patiešām gribi pielietot. Un tas veids, kā tas izpaužās, ir tas, ka tev sāk interesēt kaut kādas lietas, tu sāc viņus pamanīt, redzēt, tev ir spēks vispār kaut kam kaut ko darīt. Un redzēt arī tas, kas saistās ar baznīcu, ar visu pārējo, ko mēs daram kā kristīgi cilvēki, ļoti bieži to spēku tērē. Un tā ir viena no tādām skumjām lietām, ka, pateicoties atkal garš stāsts racionālismu laikmetam, kas bija ļoti skeptisks un ir ļoti skeptisks pret visu garīgo sfēru, kristietība ļoti bieži sevi pati reducē uz tādu labdarību un visādām tādām sociālām aktivitātēm. Un tās atkal ir lieta, kas mūs tērē. Vai ne? Un, protams, kad tu labi jūties, tad tu citu starpā kaut ko izdari. Sliktāk ir, ja tu sāc palīdzēt citiem, tāpēc, ka tas ir kompensācijas mehānisms, un tu faktiski kaut kā neveselīgi to dari. Ja? Bet normālos apstākļos tam traukam būtu jābūt pilnam, un tad, kad tev ir pilns trauks, tad tu kaut ko dari. Un tā mana pirmā atbilde būtu tāda, ka Dievs, kā lai jums pasaka, Dievs, es domāju, viņš nav, viņš nesirksta tādu mazvērtības kompleksu, proti, es domāju, viņam nav žēl, ka, ja jūs ar pilnām baterējām darbosieties uz āru, uz citām lietām. Jo viņš ļoti labi zina, ja tā drīkst viņa vietā runāt, viņš ļoti labi zina, ka tas īstais saturs, kas ir attiecībās ar viņu, viņš vienalga ir vērtīgs. Un tas cilvēks, kurš meklēs, tas atradīs, un kuram būs tas impuls, tas viņu vienalga atradīs. Tāpēc es jums teiktu tā, es ar saules baterējām gribēju pateikt tikai vienu, ka, ja cilvēks apzināti neuzņem sevī Dieva klātbūtni, ja tā drīkst teikt tīrā veidā, tā, ka viņš tiešām saprot, man nav nekas jāanalizē, man nav tagad nekas jāpieraksta, man nav savā smadzenēs tagad kaut kas speciāli jādara, es vienkārši esmu viņa klātbūtnē. Ja cilvēks neuzņem šo Dieva klātbūtni, bet tikai nodarbojas ar kaut kādu savu skriešanu, tad pat ar vislabākajiem nodomiem, pat vislabākajām lietām nodarbodamies, viņš pakāpeniski sevi izsmēja. Un tas ir viens no iemesliem, kādēļ arī draudzēs ļoti bieži tā ir. Cilvēki sāk ticēt, viņi nāk, viņiem viss ir interesants, viņi sāk aktīvi darboties, kādu laiku viņi darbojās, un tad viņi nav. Un tas ir parasti tāpēc, ka kaut kādā ziņā tas sākotnējs impulss ir bijis, un tad viņš ir izšķīdis. Ja jūs man jautājat par to, vai meditācija var aizstāt pilnīgi citas garīgās prakses, tad atbilde, protams, ir nē. Tas iemesls ir tāds, ka meditējot mēs uzņemam sevī
psihisko, ja tā drīkst teikt, spēku, mēs uzņemam sevī šo principiālo spēju lietas redzēt, mēs kā es runāju, mēs atpūšamies maķinīti, ja, un tā tālāk. Bet tur, kur iet runa par dievkalpojumu, kur iet runa par Bībeles lasīšanu, kur iet runa par piedalīšanos sakramentos un tā tālāk, mēs runājam par to, ka mēs mērtiecīgi uzņemam sevī saturu. Uzņemam sevī šajā gadījumā diezgan apzinātu saturu. Un šeit es teiktu, ka meditācija tam tikai palīdz. Viņa būtībā nosina mūsu uztveri, tai skaitā, lai mēs varētu darīt tās pārējās garīgi svarīgās lietas. Un tas ir vienīgais veids, kā es to redzu. Nevis kā citu garīgo prakšu alternatīvu, bet kā papildinājumu, kā vienu ļoti svarīgu elementu. Ja? Tu, teiksim, tu nevar sacīt, nu, bet... Teiksim, nu, tad jau mēs tikai svinēsim sabatu un tikai slinkosim un neko nedarīsim. Ja? Protams, ka nē. Tāpēc, ka tad dzīve stāv uz vietas. Un tāpēc mans piemērs bija par šo sievieti, kurai lūkšana dod drosmi darboties. Lūk, tas nes augļus. Ja viņa vienkārši sēdētu mājās un pārvērstos par es pat nezinu ko, bet atsakot, nu, viņa to enerģiju veltītu tam, lai vienkārši nomazinātu savus vēlmes un nomazinātu savus prasības pret dzīvi un mani samierinātos ar visu, tad netaisnēs tiesnes būtu pārlaimīgs. Super, visi pasaules valdnieki būtu priecīgi, ja tauta vienkārši tur, zini, pieņemtu visu, ko viņiem dod. Bet, nē, lūkšana ir sagatavošanās aktivitātē. Tā aktivitāte ir tikpat svarīga, ja tu gribi savā dzīvē kaut ko piedzīvot un pārveidot, arī tā skaitā garīgā ziņā. Tā kā es domāju, nē, nu man liekas, ka tas vienmēr tā var būt, bet jūs saprotat, tikpat labi es varētu pajautāt pretjautājumu, un tā, jautāt, vai tas, ko mēs piedzīvojam dievkalpojumā, vai bībeles lasīšanā, vai kaut kādā rituāla veikšanā, vai tas nevar kļūt par savu veidu vienīgo lietu un kļūt līdz ar to par problēmu. Ja? Jebkas mūsu garīgā dzīvē var būt problēma, ja tas nav līdzsvarā, ja tas nav sabalansēt savā starpā. Tā kā mēs uzņemam racionālu lietas, idejas, un mēs uzņemam pieredzi. Mēs uzņemam sajūtas, mēs uzņemam to mirkli, kurā mēs esam. Un abas divas šīs lietas ir ļoti svarīgas. Citāk tev galva ir pilna, bet maz pieredzes, vai kā otrādi. Tu esi labā kontaktā ar realitāti, bet tev trūkst varbūt kaut kādas sapratnes par lietām. Kā tas darbojas. Ja? Tāpēc abas divas šīs lietas ir svarīgas. Jā, nu tas ir vēl viens moments, tas ir jautājums par šīm robežām. Ja šīs sievietes vēlme būtu netaisna, vai ne, un tad viņa, teiksim, tur atrastu kaut kādus instrumentus, kā šo netaisnību turpināt. Jā. Tāpēc iepriekšējais jautājums bija īsti vietā. Vēlreiz teikšu, tas, ka tu labi jūties, tas, ka tev ir tas enerģijas pārpalikums, vēl nenozīmē, ka ar to viss ir atrisināts. Un proti tev ir jābūt kaut kādiem orientieriem un tev ir jāsaprot, ko tu taisies vai netaisies darīt. Un es domāju, šajā gadījumā ļoti līdzīgi. Tāpēc man patīk tēma par robežām. Mums ir jāsaprot, ko mēs taisamies darīt un kāpēc mēs taisamies darīt. Jo ir muļķīgi ieguldīt enerģiju tur, kur nevajag. Tur, kur faktiski mēs to problēmu tikai padziļinām. Un tikpat muļķīgi ir to enerģiju neieguldīt vai piedzīvot, ka viņas nav, man tajos aspektos un tajos jautājumos, kur man viņu vajadzētu ieguldīt. Un tā ir vispār vienīgā tēma mūsu dzīvē, ka mēs ieguldam dausmīgu enerģiju tur, kur nevajag, un neieguldam to, kas īstenībā būtu vajadzīgs. Tā kā šī te spēja atšķiet un redzēt lietas arī dzene ļoti svarīga. Protams. Es tā jūtu, ka jūs esat satraukt mazliet par to, ka pa daudz varētu tā būt enerģiski. Tas... jūs esat pieredzuši būt enerģiski. Es skaidrs, tā nav gluši mana pieredze, bet jā. Nu taisnība. Droši vien, mēs varam darboties pa tukšo. Un galvenais, kas trakākais, ir, ka mēs varam ļoti spēcīgi sajaukt garīgu enerģiju, spēku, skaidrību ar tādu apjukumu. Un tādu mētāšanos. Mans klasisks piemērs būtu, teiksim, nu, jūs zināt, bērni vai nekādreiz vakaros, kā mēs teikt, satrakojas. Un ko tas nozīmē? Tas nozīmē, viņi reāli noguruši, bet viņi neaiziet laikā mierā, viņi nepaspēja nobremzēties, tie bremzējošie mehānismi nepaspēja nostrādāt. Viņi pāriet pāri kaut kādam kritiskajam punktam,
Un pēc tam, no malas skatoties, viņi nenormāli enerģiski skrien, darbojās un tā tālāk. Bet tas nav, ka viņi ir enerģiski, viņi reāli ir pārguruši. Un vienkārši tie drošinātāji deg kopā. Un ļoti lielā mērā daudzas parādības, kuras mēs redzam šodien pasaulē, ir šāda veida enerģija. Ja, kas jau ir uz tāda neveselīga fona, kur faktiski tā nav enerģija tik daudz, kā tā ir tāda izmisuma pilna darbošanās, vai ne, viss kaut kas ir jāpaspēj, visur kaut kur ir jābūt, bet man pat nav laika savākt to visu kopā un saprast, vai man to vajag, kā man to vajag, vai ne, un tā tālāk. Un tas ir viens liels atklājums, ka īstenībā, piemēram, aizmigt smadzenēm ir nemazāk sarežģīts uzdevums, kā, piemēram, pamosties. Respektīvi, spēt sevi savākt, spēt norimt, tas arī prasa savu veidu enerģiju. Jā. Un bieži vien mums tā nav. Mūsu smadzenes nespēja izstrādāt to dominanti, lai mēs spētu fokusēties un koncentrēties. Tāpēc es piekrītu jums, ka mēs esam enerģiski, bet bieži vien tur es redzētu arī to neveselīgo aspektu. Jautājums, piedodiet, ka es tā ļoti personiski teikšu, jautājums droši vien būtu par to, ka vajadzētu mums kaut kādu objektīvāku pieturas punktu. Jo, redziet, kas pa lietu, kādreiz ir tā, ka man subjektīvi liekas, ka es esmu superīgs. Un ka es šajā brīdī baigi dziļi tur visas lietas uztveru, vai ne? Un cilvēks skatās no malas un viņam liekas, ka vai. Ne, es nesaku, ka pa jums, vai ne, bet es tā vienkārši saku. Tas nozīmē tikai to, ka man tomēr liekas, jūs sakat, jānodabū nostā enerģija. Jā, tā var būt. Bet es jums tomēr teikšu, ka patiesa veselības pazīme ir, ka jūs varbūt, jā, es varbūt nepareizi izteicos, Patiesa veselības pazīme nevis, ka tu esi enerģisks, tādā nozīmē, ka tu nevari nosēdēt, tev jādīdās, tu esi enerģisks. Tad patiesa enerģija tāda, ka tu esi spējīgs darīt to, kas tev jādara, tādā nozīmē, tu esi fokusēts. Lūk, tas ir kā meņa stacija, tu esi spējīgs fokusēt, koncentrēt, darīt bez turbulencēm, bez traucēkļiem. Ja? Tad, kad tu jau tur ar trīcošām rokām dari, tas nav tāpēc, ka tev ir enerģija. Tas ir tāpēc, ka tu jau esi mandrāžā. Un tāpēc, diemžēl, daudzi mūsdienu cilvēki jums ir taisnība. Nu, kā vecāki dara bērniem? Kāpēc daudz bērni slimo ar visādām trakām lietām? Tāpēc, ka viņi nodzen viņus. Viņiem tā koncepcija tieši tāda. Redziet, kāds mans bērniņš enerģisks. Finālā es viņam ļaušu skriet. Es viņam ielikšu vēl ceturto pulciņu tajā pašā dienā, ja? Lai tad viņš tur kapā. Tad viņš atnāk beidzot vismaz mājā, tad viņš tāds ļengans ir. Līdz ar to es zinu, ka viņš vismaz tagad ir savu enerģiju izlīdz. Tagad viņš ielikšu viņu gultā, viņš aizmigs. Jā, protams, tāpēc, ka viņš jau ir izsmēlis jau trešo pēdējo elpu. Jau, ja? Protams, ka viņš ir ļengans tajā brīdī. Bet tas nav tā baigi pozitīvi. Ne? Tas ir tas, ko es gribu teikt. Jā, tas tā ir. Jā, tas tā ir. Un tāpēc nevajag aizmirst nekad, ka patiesa enerģija ir mierīga. Patiesa psihiska enerģija ir mierpilna, bet efektīva. Ir deprimēta enerģija, ka tu vienkārši nevar savākties, un ir šī te nervozitāte, ka tu esi enerģisks, bet tas ir neproduktīvi. Tas ir par robežām. Labi, draugi, pameditēsim.